tā mēs esam raidījumā Zili brīnumi. Šī raidījuma beigās mēs kopā taisīsim saldējumu un arī šausim ar lielgabalu. Bet es jums parādīšu, kā notiek ziņu taisīšana televīzijā, jo es tur pat biju. Nu, klausies, ideāli, bet tagad mēs taisīsim eksperimentu, ko katrs no jums ar vecāku palīdzību mājā var izdarīt. Katrs no jums un arī es. Un eksperiments sauksies mākonis. Jūs esat kādreiz taustījuši īstu mākoni? Kur mākoņi dzīvo? Un mēs viņam parasti netiekam klāt, vai ne? Bet kas tiek mākoņiem klāt? Kaut kāds tāds, nu, jā. Tvaiks. Tvaiks, labi. Kas vēl tiek klāt? Lidmašīnas. Es zinu, kas tiek visvairāk klāt. Nu. Raķetes. Raķetes, pareizi. Bet es šeit uz zemes netieku klāt. Labi, tātad mēs kopā šodien uztaisīsim paši savu mākoni. Un kas mums būs vajadzīgs, lai mēs uztaisītu savu mākoni? Pirmām kārtām mums būs vajadzīga pudele. Tā, paņemsim no laboratorijas pudeli. Mums ir vajadzīga pudele. Pārastākā pudele, no kuras mēs dzeram limonādi vai kaut kādu sulu vai vēl kaut ko. Paņemsim parastu pudeli, paņemsim pumpi, parastu smuku pumpi. Tas ir tā kā arī riteņu pumpis. Parastu riteņu pumpis. Labi. Un vēl mums būs vajadzīgs eksperimentam mazs smuks korķītis, kurā ir ielikts iekšā parasts riteņu ventils. Tātad, kā mums veidojās vispār mākoņi? Mākonis veidojās tad, kad siltais gaiss no zemes ceļās uz augšu, un tur samazinās spiediens, un tad viņš paliek tā kā tāda migliņa. Ja? Un to mēs kopā arī pamēģināsim. Kas ir tas? Un, lai to labāk izdarītu, mēs pieliesim klāt bišķiņu mazu skudru spirtu. Skudras iekšā ir? Skudras tur nav iekšā. Tas ir parasts spirtiņš, ko var nopirkt aptiekā. Mēs viņu bišķiņu ieliesim. Mēs viņu bišķiņu saskalināsim augšā, lejā. Tu esi gatava pumpēt? Jā, es esmu pata pumpēt. Labi, kā jūs domājat, Māra tiks to galā? Nē. Es domāju, ka tiks, mēģināsim tagad. Es turēšu pudeli, jā? Nu, Māra, sāc tagad pumpēt. Mēs tagad uztaisīsim šeit lielu spirtienu iekšā pudelē. Un tad, paldies, būs labi, es domāju. Un tagad skatieties. Mēs tad laidīsim vaļā. Redziet, kāds mums pašiem savs mākonītis te izveidojās. Tad šitais ir īsts mākonis. Nu, vēlreiz. Gribu iepumpēt vēlreiz, jā? Jā, gribat bērni, lai es vēlreiz pumpēju? Rīktīgi aktīvāk pumpēju. Un tagad, kad mēs atkal pumpējam to pašu gaisu iekšā, redziet, mākonis pazūd. Kur viņš palika? Viņš atkal pazūd. Nu, pumpē vēl, redzēsim, vai būs vēl lielāks mākonis. Labi, pietiek. Labi. Nu, un tagad mēs ieiesim klāt, kurš grib pieskārties īstam mākonim. Redzi? Īsts mākonis. Jā, tu arī gribi, jā? Varbūt tu gribi papumpēt? Nāc, pumpēs. Kā tev sauc, puisi? Aleks. Aleks būs īsts mākoņu pumpētājs. Aleks, aiziet. Atkal, redzi? Pazūd mākonīts, pazūd. Vēl, Aleks, spied, pumpē. Nu, vairs nevar arī. Nu, tad mēģinam. Nu, bija viegli. Nē, nebija viegli. Redzi, cik arī dabai ir grūti uztaisīt mākoņus, ja? Nu, lūk, tā kā jūs varat mājās arī mēģināt ar mazām burciņām, ar lielām burkām, varbūt arī par visam lielām burkām varat mēģināt. Un jums vajag tikai pumpi, nu mašīnas, ritenim ir pumpis, jā? Un, lai būtu smukāk, mazliet arī spirtiņu. Skudru spirtiņu. Un pudeli. Un viss.